Gan sacenšu savā starpā, gan iemācās daudz jauna, lai uz ceļa ar velosipēdu justos drošāk un ievērotu ceļu satiksmes noteikumus. Tieši ar šādu mērķi pagājušā nedēļā Biķernieku trasē pulcējās aptuveni 200 bērnu no visas Latvijas. Viņi visi piedalījās jauno satiksmes dalībnieku formā, kur tie tiek atlasīti paši labākie, lai vēlāk piedalītos starptautiskās sacensībās Eiropas mērogā. Lūdzu, Birziņš zinās stāstīt vairāk. Aptuveni 200 bērnu no visas Latvijas aizvadītajā nedēļā pulcējās Biķernieku kompleksijā sporta bāzē, kur norisinājās jauno satiksmes dalībnieku fórums Latvijas fināls. Bērni savā starpā sacenšas gan teorētiskās, gan praktiskās iemaņās, braucot ar divriteni. Viņu vidū ir arī vairāk bērnu no Talsiem. Līdz mums ir spēcīgākie bērni, jo piedalījāmies novadā, un no novada spēcīgākie tad tiek izvirzīti uz finālu, un mēs esam šeit. Es esmu ar 7 skolēniem no savas skolas. Jauno satiksmes dalībnieku fóruma mērķis ir mudināt skolēnus kļūt par zinošiem, tolerantiem un atbildīgiem jauniem satiksmes dalībniekiem. Uzdevumi ir ļoti dažādi. Kopskaitā šajā sacensībās ir 7 posmi, ir 3 teorētiskie posmi, kur tiek pārbaudīts viņu zināšanas par ceļu satiksmes noteikumiem, pirmo palīdzību un velo uzbūvi. Savukārt atlikušajos 4 tiek pārbaudīts viņu praktiskās braukšanas iemaņas. Tā kā tas nav vienkārši tāds sporta pasākums, kur mēs skatāmies, kā viņi māk taisīt trikus, bet principā pārliecinamies, ka viņiem ir visas nepieciešamās zināšanas un iemaņas, lai droši piedalītos satiksmē ar velo. Fórumā no 200 bērniem tiek atlasīti paši labākie, kur pēc tam tiks vēl apmācīti, līdz beigās atsijās lielisko četrnieku. Noskaidrosim tos 4 dalībniekus, kuri tad kļūs par Latvijas izlasi un tiks trenēti 3. Mācību ciklā, trenēti, saliedēti, lai tad septembrī dotos uz Eiropas sacensībām Melnkalnē. Paši bērni stāsta, kas viņiem šķitis vissarežģītākais, demonstrējot savas prasmes un iemaņas. Tie paši uzdevumi uz lapām, tā braukšana tāda vieglāk ir. Man liekas, man tieši ir braukšana grūtākā pa trasēm, un rakstīšana man tieši vieglāk liekas. Kurš uzdevums bija visgrūtākais no braukšanas? Varbūt tas, kas tagad bija gan jau tur, kur bija līkloči jābrauc, bet man liekas, būtu 8 tur tolīdz. Tolīt brauksim. Kas tev likās tas grūtākais? Man visgrūtākais likās karuselis, kur apkārt jābrauc. Es iemācījos, kad ar riteni ir forši braukt un kad viņam ir visās ķēdes un bremzes. Lībaka sākuma skolas pedagoģi, kura uz fórumu ieradusies ar 3 bērniem, stāsta, kādus viņa redz iegumus no šāda pasākuma. Šis fórums disciplinē. Mēs arī skolā piedalāmies projektā iegūšu tiesības skolā. Arī šajā gadā 10 nokārtoja tiesības. Tā tad ir pozitīvi var braukt par lielu ceļu. Un vēl ko es varu teikt, ka šīs sacensības ir tik brīnišķīgi norganizētas. Bērniem ļoti patīk un arī viņus motivē nākošajā gadā piedalīties. Sacensību dalībnieki pēc tam rāda piemēru citiem saviem vienaudžiem un saviem jaunākiem brāļiem un māsām. Viņi diezgan daudz noderīgas lietas iemācās, ne tikai teorētiskās, bet arī praktiskās iemaņas apgūst un noslīpē. Bet, jā, tas ir brīvprātīgi, nekas netiek uzspiests, bet manuprāt, tas jau ir ļoti labs rādītājs, ka ik gadu mums ir šie vairāk nekā 1000 dalībnieki Latvijā, kas veiksmīgi startē un paši arī apgūst šos noteikumus un prasmes iegūst. Jauno satiksmes dalībnieku fórums tiek rīkots jau kopš 1993. Gada. Ulds Birziņš, Kristaps Dombrovskis, Latvijas televīzija.